Re, viss ēters ir te! Rīgas starptautiskajam projektam Eiropas Baltās Naktis, kas ar plašu kultūras programmu spektru bija aizsākušās Briselē, Madridē un Parīzē, pievienojās pirms 11 gadiem. Kopš tā laika katru septembri Rīga viena vakara un nakts laikā pārvēršas un mainās līdz nepazīšanai. Kopumā Baltās Naktis, tas centrālais uzstādījums ir par pilsētas atvēršanu mūsdienu kultūras norisēm. Tieši visplašākajā mērogā. Tāpēc jau arī ir, sākot ar mūziku, dzēju, deju, dažāda veida teatrālām lietām, tāpat šīs te instalāciju projekti. Mūsdienu kultūras forums Baltā nakts šogad notiks no sestdienas uz svētdienu. Vienas nakts garumā visā Rīgas teritorijā aicinot skatīties, baudīt un iepazīt vairāk nekā 50 daudzveidīgas, atšķirīgas un krāsainas laikmetīgās mākslas norises, kas aptvers Rīgas centru, Vecrīgu, Mierielus, Pīķerus, Pārdaugavu, kā arī Sarkandaugavu un Ziemeļblāzmu. Ļoti populāri dažādi instalāciju projekti, kā jau šajās Baltajās naktīs būs ārzemju projekti pie brīvības pieminekļa, kurā daudz tūkstoši spuldzīšu veidos mākoni un veidos tādu kopīgu gaismas sajūtu, kā arī stacijas laukumā smilšu rakstītājs, kur veidos dažādus vēstījumus un frāzes no smiltīm, nu dažādas instalācijas. Šogad pēc vairāku gadu pārtraukuma tiks atjaunoti Baltās nakts mākslas un mūzikas tramvai. Tie kursēs maršrutā Ausekļu iela un Gaujas iela, savienojot Rīgas centru ar vienu no tālākajiem norises punktiem. Viens no tramvajiem mums arī ir ar šādu papildus nosaukumu – sapnis par koncertzāli, kurā spēlēs gan klasisko ģitāru, gan akordeons, gan pūtei, būs pārstāvēt arī stīgu instrumenti. Jums katram ir iespēja iekāpt šādā tramvajā, tramvajs piestājas katrā pieturā. Baltās nakts centrālais un lielākais projekts šogad būs Telniecības kvadrināla Rīga ar dažādiem objektiem pilsētvidē un izstādi Vāgneru zālē. Telniecības kvadrināla Rīga ir pievērsusies divu pretēju konceptu aplūkošanai, kas ir konservatīvisms un liberālisms. Tehnoloģiski viens no sarežģītākajiem mākslas darbiem, kas ietieksies virtuālajā realitātē, iecerējuši mākslinieki Gints Gabrāns un Valdemārs Johansons. Ginta Gabrāna projektu SAN. Mēs esam radījuši jaunu mobilo aplikāciju, ar kuru var redzēt liela izmēra instalācijas un skulptūras reālajā pilsētvidē. Īpaši programma Baltās nakts laikā gatavo arī dzejas dienu rīkotāji. Aneta Lesīte, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.